Ejam randiņā uz Humpalām. Devāmies uz Humana Vintage Aspasijas bulvārī un tieši tajā dienā bija 50% atlaide. Izdomājam, ka katrs sev atradīsim pāris outfitus līdz 50 eiro vērtībai un tad otram šie outfiti jānovērtē. Uzreiz sadalījāmies, draugs devās uz pagrabstāvu, kur ir pārsvarā vīriešu apģērbs un es paliku augšā meklēt sev outfitus. Izdomāju sākt ar somām un tās te bija lieliskas. Pēc tam devos pie kleitām, man ļoti patīk sarafāni, es pēdējā laikā meklēju kaut ko tādu, te es paskatījos daudz dažādas lietas, protams, viss ir vienā eksemplārā, tāpēc ir kas der, kas neder. Atradu visādus foršus jostas, svārkus, arī ļoti daudz trendīgi apģērbi un ļoti iepatikās arī šīs bikses. Un tad es sāku skanēt veikalu un atradu zaļu ādas mēteli. Garums, izmērs, viss tieši kā vajag. Tiešām super. Paskatījos arī, kas labs pie apaviem, kovboja zābaki, protams, modē. Izstaigāju aksesuārus un skatījos, ko dara draugs. Un es nezinu kā, bet viņš bija atradis sev 2 milzīgas kaudzes ar drēbēm. Un tad skatāmies outfitu. Šis ir pirmais. Tam es dodu 7, tikai tāpēc, ka bišķiņ par mazu, bet ļoti skaists uzvalks. Šis ir mans uzvarētājs dēļ ādas jakas un arī, protams, skaistas zaļas bikses. Ādas jaka bija 35 eiro, vēl mīnus 50%. Tā kā cena beigās bija ļoti laba. Pēc tam viņš piemērīja šo te lina žaketi, man ļoti patika, kā arī bikses, bet man liekas, ka īsti negāja klāt krekls. No outfitiem tas viņam viss, bet viņš atrada vēl visādas foršas lietas. Starp citu, vintage humanās tieši ir vairāk vīriešu drēbes. Un tad bija laiks vērtēt manus outfitus. Šis te bija pats pirmais, ko es vispār atradu. Ļoti patīk, bet mazliet par platu viduklī. Tad nākamā bija šāda te kleita un pieskaņota somiņa, ļoti trendīga, bet man vienā vietā mazliet par šauru bija. Un tad šo draugs novērtēja visaugstāk, es domāju, dēļ svārkiem, tie ir tiešām unikāli, tos es nopirku. Blūzīti man arī patīk, bet man jau kaut kas līdzīgs bija mājās. Šis man pašai mīļākais outfits, jo tas ir kaut kas tāds, ko es arī ikdienā pārsvarā velku. Balts tēkrakls, super josta un šis mētelis, viņš gan bija 75 eiro, vēl atlaide, bet zaļš, tāds skaista āda, šo es aiznesu mājās uzreiz nedomājot, vienkārši mans uzvarētājs un draugam arī patika. Tad mēs bišķi kaut ko pākstījāmies un ar pilniem maisiem devāmies randiņā. Šoreiz jau bijām noguruši, tāpēc tikai paēdām picu un devāmies mājās.